Sarmīta Cīrule ir pirmā un pagaidām vienīgā vispārējās aprūpes māsa no Latvijas, kura devusies uz karā ierauto Ukrainu, lai strādātu frontē. Pirms aizbraukšanas viņai nebija kara pieredzes, bet tāda arī viņai nemaz nevarēja būt. Es protu labi maskēties. 25. septembra rītā Sarmīta vēl ieelpoja Latvijas gaisu un mieru. Man ir ķivere, man ir zāba kājās un es esmu, kā es smējos, pigu parādu agresoram. Es ar rozā sporta somās un salikus militāru apģērbu. 1. oktobrī jau Kijivā devās uz Saeimas vēlēšanu iecirkni Latvijas vēstniecībā, lai balsotu par demokrātiju un brīvām debesīm virs galvas. Un lai virs mūsu galvām nelido bumbas. Un šis ir arī viens iemesliem, kāpēc es esmu Ukrainā un esmu ar Ukraiņu tautu. Tagad Sarmīte, jeb Samī, kā visi viņu sauc, ir rotas galvenā mediķe un jau pateikusi, ka mājās brauks tad, kad Ukraina uzvarēs. Šis ir ļoti īpašs stāsts, jo to stāsta Sarmīte pati. Brīžos, kad nedodas pēc ievainotajiem karavīriem vai neliek viņiem sistēmas savā kabinetā, viņa filmē nelielus video par to, ko redz un ko piedzīvo frontē. Arī Ziemassvētkus Sarmīte sagaidīs savā kabinetā starp skalpeļiem un zālēm. Labrīt visiem! Dodos uz savu pirmo dežūru. Protams, postaža liela. Bija kādreiz mājas, cilvēki dzīvoja. Es sāku 8:00 no rīta vai 7:30 no rīta, atkarībā, no cik ir ievainoti pacienti. Es darbu beidzu 7:00 vakarā vai 8:00 vakarā. Vai atkarīgs no situācijas, ir bijis arī tā, ka izēja 10:00 vakarā no kabineta, atsakot 8:00 no rīta, kā sāksā 10:00 vakarā beidz. Plus, ja ir akūta saslimšana, tad mani var pasaukt arī diennakts laikā, jebkurā laikā arī, tad, kad es guļu, jo es esmu vienīgā mediķa šeit. Pie manis vēršās, tad, kad ir bijuši slimnīcā un ir konstatēts, ka ir tā kontūzija, tad pēc tam es turpinu sistēmas likt šeit, ja viņi nav slimnīcā, vai atnāk no slimnīcas vēl joprojām nepieciešama ārstēšana, jo slimnīcē jau arī tiek konvejers. Šis ir mans kabinets, kurā es strādāju. Es esmu izņēmus grāmatas, salikusi tur zāles, lai viegli paķert. Ir arī zāles, kas stāv kastēs. Jo, lai jūs saprast, es saņēmu šo rotu pilnīgā šausmīgā haosā, kas attiecās par medicīnas lietām. Visi, kas atnāk pie manis, viņi ir, es negribu sev slavēt, bet visi, kas atnāk pie manis, ir vienkārši pozitīvā šokā, ka viņi kaut ko tādu ir ieraudzējuši. To kārtību, ko es esmu šeit ieviesus. Mans darba kabinets no šajienes. Te ir pagaidām gripas sadaļa. Augstums, augstēšanās, klepi, iesnas, imunitāte. Parasties augstēšanās jau tur tagad topā, kas saka, tur vīrus kaut kāds izraisīts saslimšanas. Nu, šodien tikko vienam cistu griezu pie denījiem, ja tur ir baigā cisti izaugusi un ir iekaisums, un slimnīci viņi tagad nevar dabūt prom, neīpaši tāpēc, ka viņš ies uz pozīcijām, viņš grib gatavs iet uz ierakumiem, tad no es izdaru, ko es varu izrīt. Atvainojas nolaišu strūtas, jāiedod antibiotikas, un tad pēc tam viņš pēc tam citur tām dienām neteikšu, tad es informēšu uz slimnīcu. Ko es atradu? Medikamenti no Latvijas atvesti. Šie ir ziedot no Latvijas. Šie ir stastēji. Tāds man prieks, un prieks es ieraudzies pilnīgi raudāt, neraudāju, bet nu, tāds sirds siltums. Šis ir no Latvijas. Viss, kas mums nāk no ziedojumiem, piemēram, man ļoti pietrūkst augmentīt, tās ejošākās antibiotikas. Protams, es jau varīju, un tad es ļoti uzmanīgi skatos, nevis vienkārši pa labi, pa kreisi dēlu antibiotikas, bet es ļoti uzmanīgi skatos, kuram ko dot, un kas ir nepieciešams, un lai nu nav problēmas, pēc tam vēl papildus liekas problēmas, jo, piemēram, nu būtu jau labi, ja piemēram, tiem pašiem bronhītiem,
kas ir viegli, kas nav nepieciešama tā, ka tur intravenozes antibiotikas. Būtu jau labi, ja tur aizsūt uz laboratoriju vai nepaskatās, kāda viņam tur tā flora, uz ko reaģē, un tad attiecīgi tāds antibiotikas dod, bet nu, mums nav tādas iespējas. Mums pat pirmā slimnīciņa, kur mēs aizgādājam šos viegli ievainotos, tur jau analīzes ir netais. Tas viss tiek tālāk vests. Nu, te ir kara apstākļi, te ir nu, aizmirst par tādām ekstrām kā pilna asinsaina. Savesta piparmētru tēja. Te man cepjās lielā pankūka, kam ieskrēja viens, kam tur medicīniski problēma bija, un tik man piededzināja. Ar pankūku tradīciju, man ir jau sus, man ir jau fani. Jau ir fani, kuri stāv rindā un gaida un nevar pagaidīt. Zin, es esmu tā kā ģimenē, viens pakaļ jau atvēl atnāk un paķer un nav, tu man jāsit pa pirkstiem. Gala rezultātu, diemžēl, nevaru parādīt. Jo kā jau visās ģimenēs kāds ieskrien iekšā, paķer un aizskrien, tā arī man šeit. Mums ir tradīcija tāda, viņi tagad zina, ka Samīte, sorry, Samī, svētdienās cep pankūks, sēdīsim pankūks, bet nu ar to arī visi ir, nu, tas viss ir ļoti, ja saka, relatīvs, jo, nu, tad, kad notiek kara darbība un tad, kad nāk, puiši, piemēram, no ierakumiem, kad viņi ir bijuši ierakumos, tad dažādi griezumi, tur kaut kādas brūcītes, kuras man jāapstrādā, nu, kuras nav bijusi nepieciešams tur hospitalizēšanai, nu, lai viņi būtu slimnīcā, un tad man jau no rīta rinda tāda stāv, jo viņi atbalsta no pozīcijiem magri, jo viss jau notiek ar gaismiņu. Ar gaismiņu braucam atpakaļ. Skaista daba, māja. Un tad mēs tā skatāmies, un te ir bumba bijusi. Vienkārši, lai saprast, te puiši pirmītām iegāja iekšā, gribēja nofotografēties, cik tā bumbas sēkas. Dziļa, tad iedomāties, ka šāda uzkrīt uz mājas, skolas, slimnīcas. Viss, kas paliek pāri. Es negribas būt ievainotais, akropļotai. Es, protams, es vēlos dzīvot, bet man nav bijis tā, ka es tur baidos. Nav jau laika, kad baidīties. Protams, kad nu, sprādzieni, nu, piemēram, to video, ko tu man prasīji par sprādzieniem, ko es sūtīju, nu, tie, piemēram, šeit tagad šeit ir mierīgāk, bet tad, kad es esmu, kur ir evakuācijas mašīnas, nu, tur jau tas notiek. Jo, nu, mēs esam pie frontes, pie paša frontes. Un te ir viena tāda nelaimīga mājiņa, kur ir dabūjusi. Nākamā rītā Krievi gāja uzbrukumā. Un, nu, sprādzieni jau tur divos naktīs sākās. Bombardējums apkārt krustām šķērsām, un mēs neesam pašā frontē. Un ja kāds ir palicis un cietis, man ļoti žēl. Brauc mājās no dežūras. Diena šodien tāda mierīga. Ja salīdzinu, kāds bija vakardienas nobeigums, kur vairāk mūsu puiši aizgāja bojā. Ir tā sāpīgi, kad ir iepazīti čaļi un vienkārši jauni, 25-gadīgi dzīvi priekšā, ne? Vairāk tik ievainoti. Mūsu medniece mediķu mājā tikko ielaidām un reiz noķēra pēlīti kaķenīte. Kas bija, kura rakstīja par to, ka mums vajag peļu slauztus, piemēram, jo, nu, peles pa galvu staigā bez pārspīlēšanas skatās uz mani, un es viņu viņu gaišā dienas laikā, un kur nu tagad būs krūtāk. Tā ir ļoti liela svētība, un es pilnīgi, un man negribās, man ļoti nepatīk, ka tur man teica, tev vajag jānofotografē, tur jāieraksta, tur mēs cilvēki ziedo, Latvijas iedzīvotāji tik daudz dod. Man liekas, ka pat nevajag vairs spiest par kaut kādām emocijām,
jo Latvijas iedzīvotāji paši, tas ir pilnīgi pašsaprotami. Es saņēmu personiski, piemēram, man dāvanu, ka tur kāds kaut ko ir parūpējis, piemēram, tur es saku, sieviešu dāmu komiceju. Es saku, nu, piemēram, vajag tur sildošās ētriskās ēļas, un kur speciāli man sagatavojušies arī, nu, man dāvaniņas, vai piemēram, mani kolēģi, bijušie darba kolēģi, vai draugi, kad man atved, un piemēram, es visu laiku lepoju šito senu somu. Es nezinu, vai tu redzi, vai neredzi. Redzat? Mūsu mīļajai, dārgajai Latvijas medmāsai. Nu, tā ir soma. Tā ir principā no mans ģimenes ārsts. Un tad, kad man ir, piemēram, skumīgs prāts, jo, nu, kā es saku, jo, nu, nogurums jau arī fiziski, jo es esmu katru dienu ar cilvēkiem, man nav brīvdienu. Es esmu katru dienu uz 12 stundas un pat vairāk ar cilvēkiem. Un tad, kad uznāk tās skumis, atnāk ielaukš, tad, tagad es saprotu, kāpēc es esmu šeit. Man jautājas, Armī, tad, kad karš beigsies, vai tu šīs zināšanas varēsi kaut kur pielietot? Es saku, labi, ja man uzaicinās iemācīt, kā var pārsiet ievainot karavīru, es uzreiz teikšu tā, lūdzu, izveidojiet tā, lai apkārt ārdās un dārdu artilēriju, lai puisis kliedz sāpēs, atvainojas apčurājies un pat apkakājies, un tagad mēģina viņa iedabūt katetrvēnā, mēģina viņam tagad atsāpinoši, nevis tās apmācības, kas notiek skaisti. Nu, mēs zinām, kā notiek mums apmācības, kā notiek mums trenī. Bet kāda ir tā realitāte? Latvija ir gatava medicīnā, nu, es atvainos, mums bija Covid, mēs zinām, kāds bija haus. Es domāju, ka mēs varētu, jo, ja es atceroties Maksims traģēdija, ja, kur ļoti ātri, tie principā norganizēs ārsti un arī tur māsiņas, un tur savādams, kur ir tā mūsu uzuparēšanās, arī tā misijas apziņa. Tas nekas, ka mājās, tas nekas, ka dežūra beigusies, skriet atpakaļ uz slimnīcu un palīdzēt. Es domāju, ka mēs to varētu izdarīt. Šie bērnu zīmējumi, kur tiek sūtītas dāvanas mums, kur brīvprātīgie saziedo pārtiku, jo mēs ļoti daudz dzīvojam tieši no ziedojumiem. Mēs pārsvarā dzīvojam no ziedojumiem. Tas pašas konfekts, kurš tiek tiešām apētis kā konfekts, karavīriem ļoti garšo saldumi un cepumu, un tad te ir 5-gadīgi bērni un skolas, un tur 7-gadīgi un vecākas meitenes un zēni, un zīmēm ļoti daudzi, un tad es dažus paņēmu, tad es uztaisīju šeit tādu mazu stūrīti, un kad karavīram arī, kad viņam sistēma pilna, piemēram, tad viņš var skatīties uz šiem zīmēm un domāt par kaut ko citu. Jo, nu, protams, katrs iedrošinošs vārds, un sapcīt man patīk, kad tagad arī no Latvijas, kad es saņēmu tos iepakojumus, uz kastēm uzrakstīts virsot kaut kas, un tu pilnīgi negribas to kasti ārā mēs. Bet žēl, jo tur ir tāda laba vēlējuma arī. Maza Ziemassvētku dāvaniņa. Es neesmu cilvēks, kas ļoti svin Ziemassvētkus, bet, nu, kaut kā pēkšņi saskuma. Pēc Ziemassvētkiem. Ziemassvētki ir tas ģimeniskās, nu, ģimeniskie svētki, kad viss sanāk kopā tai savā laimīgā aliņā, vai ne, un aizmirst par pasauli, mēs esam šeit kopā, un, bet es pēdējos gadus esmu viena, un tad, nu, es ar sevi svinēšu, tāpēc man ir skumji, un tāpēc es izvēlos strādāt. Nu jā, atvados no jums ar dziesmiņu. Lai ir miers Latvijā. Lai to, ko mūsu zēni un meitenes 18. Gadā un 20. Gadā izcīnīja, ka Latvija ir neatkarība. Un mēs esam atkal 91. Gadā, ko mēs esam atguvuši, lai tas netiek nonievalēts un vienkārši pazaudēts. Lai mums ir miers. Un tad, kad ir miers, tad, kad nav karš, tad, kad ir miers, tad var atrisināt arī visādas problēmas. Vai ne? Jo ir grūti atrisināt darbu jautājumus, ja viņus galvas lido raķetes. Jā.
Kristus katru dienu.